Re, viss ēters ir te! Tehnisku iemeslu dēļ valdība šodien vēl neskatīja iekšlietu ministrijas izstrādāto apjomīgo plānu kara bēgļi no Ukrainas atbalstam. Pēdējā brīdī saņemt iebildumi par finansējumu apjomu. Plāna izmaksas ir tuvu 100 miljoniem eiro. Kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā aptuveni 25 tūkstoši bēgļi no Ukrainas patvērumu atraduši Latvijā. Atbalsta plāns nepieciešamības gadījumā ļaut uzņemt līdz pat 40 tūkstošiem. Plānā iekļauta gan bēgļu izmitināšana, un ēdināšana, gan iekļaušanas sabiedrībā, izglītības sistēmā un citās sociālās dzīves sfērās. Par bēgļu izmitināšanu pabalstu varēs saņemt arī mājsaimniecības. Es, protams, neizslēdzu, ka ja būs kādas sliktas attīstības kara gaitā, ja ieradīsies lielāks iedzīvotāju, Ukrainas civiliedzīvotāju skaits nekā 40 tūkstoši, ko mēs pašlaik paredzam planā, tad jā, pilnīgi nav izslēgts, ka arī mēs nonāksim pie situācijas, ka Polijā, ka uz kādu laiku cilvēkiem būs arī jādzīvo skolas, sporta zālēs un tā tālāk. Protams, mēs ceram, ka šis scenārijs neiestāsies, bet nu neviena Eiropas valsts pašlaik no tāda scenārija nav garantēta. Ministre pauda cerību, ka izdosies saskaņot finansējuma apjomu, lai plāns bēgļu atbalstam šodien tiktu pieņemts.